Randiņš dārzā 5:00 no rīta – franču gobelēnu izstāde senās mūzikas festivāls. Tik dažādi Rundālspils šajā sezonā plāno piesaistīt apmeklētājus. Covid laiks iecirta smagu robu apmeklētāju skaitā un mainījušās arī valstis, no kurām tūristi ierodas. ASV un Vācijas vietā Latvija un Rundālspils tagad ir iecienīts galamērķis lietuviešiem, japāņiem un tūristiem no Dienvidkorejas. Turpināja Kīnca. Pagaidām arī Rundālspilī atjaunot turismu pirms Covida apjomā nav izdevies. Šeit daudz domā par to, kā atraktīvi piesaistīt cilvēkus un nolemts izmantot arī skaisto dārzu. Jau ierastie dārza svētki šogad tiks veltīti ūdens tēmai. Tāpat gaidāms senās mūzikas festivāls un, protams, rožu laiks. Taču atceroties Covida laika paradumus doties dabā, pilī radīti arī šādi pasākumu apmeklētāju piesaistei. Randiņš dārzā ar ornitologu pastaigu 5:00 no rīta, kas ir gaidām 3. jūnijā, kur var absolūti ekskluzīvā laikā klausīties, kāda putni dziedās Rundālspils franču dārzā un uzzināt, kuri tad tur mājo. Jūnija vidū pilī atklās tekstilmākslas triennāles satelīta izstādi, kas ir liels starptautisks projekts. Un šī pati lielā galerija un mazā galerija pārtaps par izstāžu zālēm, kur būs izliktas gobelēnu kolekcija no franču nacionālā mēbeļa fonda. Tā kā, tas ir tāds liels sadarbības projekts ar Franciju un 15 vēsturiskie gobelēni atbrauks uz Rundālspili. Aiz okeāna turistus nomainījuši Latvijas apceļotāji no Eiropas. Daudz braucēju ir tepat no Lietuvas. Pavērojot to, kāda ir apmeklētāja plūsma Rundālspilī, tad ikdienā visvairāk dzird lietuviešu balsis, tad šad un tad dzird arī spāņus runājumu. Var novērot, ka ir tālo austrumu turisti, kuriem tagad atkal ir atvērušās durvis ceļojumiem uz pasauli. Un tad mums ir gan no Dienvidkorejas, gan no Japānas, gan no Ķīnas, bet vairumā no Dienvidkorejas šie te ceļotāji atbrauc līdz mums. Tas, kas ir mazāk aktīvi novērojams šajā sezonā, ir tas, ka vācu turismu samazinās. Vācu turisti tik ļoti nebrauc kā iepriekš pirms Covida. Un mūsu reģionā arī vairs nav tik daudz amerikāņu turistu. Bet kopumā jāsaka, ka uz šo turismu sezonu es skatos ar ļoti lielām cerībām, ka tā būs labāka nekā iepriekšējā. Nu, diez vai tik laba kā 2019. Gadā, bet tuvu tam. Atgādināšu, ka aviācija un tūrisma nozara Covida laikā cieta lielus zaudējumus. Lai gan pasaule atkal elpo un dzīvo bez maskām, vairākas nozaras joprojām turpina cīnīties, lai atgūtu pirms Covida laika darbības apjomu. Aija Kīnci, Vorža Pickis, Latvijas televīzija.